Vairāk nekā 200 LLU studentu 1. decembrī piedalījās Latvijas studentu apvienības rīkotajā gājienā, lai paustu neapmierinātību ar 2010. Gada budžeta plānojumu. Bruņojušies ar lieliem plakātiem, sēru vainagu, karogiem un skaļiem saukļiem, LLU studenti pievienojās 5000 studējošo vienotības gājienam, kur piedalījās vairāk kā 17 dažādas Latvijas augstskolas. Studenti devās no ministru kabineta gar brīvības pieminekli, izglītības un zinātnes ministriju līdz Latvijas Republikas Saeimai, kur vairāk nekā stundu mēģināja ar saucieniem koķināt ārā, kas vainīgs tas bailīgs, panākt izglītības un zinātnes ministres Tatjanas Koķes demisiju. Tātad pirmā prasība, lai nesamazina augstākajai izglītībai un zinātnei naudu, otrā prasība. Lai nesamazina bāzes finansējumu. Un trešā prasība, lai Eiropas Savienības struktūra fonda naudiņa būtu arī mums. Pēc nepilnas stundas pie studentiem iznāca Tatjana Koķe, kas atteicās runāt skaļrunī, vien pateica pāris teikumus, kurus pūlis pat nesadzirdēja un iegāja atpakaļ Saeimas ēkā. The people who are in there, they are my problem and our all problem. But you are manifesting that you have no money for clothes or... I don't have money right now for anything. There's some. What does it mean? What more you will take from us? LLU gājienā un piketā tika pārstāvēta plaši. Galvenokārt gājienā piedalījās sociālo zināņu fakultātes, veterināru medicīnas, ekonomikas, pārtikas tehnoloģijas un lauku inženieru fakultātes studenti.